Re! Viss ēters ir te! Nacionālo bruņoto spēku parāde šodien, 13.30. 11. novembra Krasmalā. Un tai sekot līdz varēs ir Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Bet Latvijas televīzijas veicot mūsu visus valsts 104. Dzimšanas dienā šodien piedāvā ļoti plašu un īpašu svētku programmu. Jā, nu un lūk arī plašāk uzreiz pēc rīta panorāmas pulksteni 9. ekumēniskais dievkalpojums no Doma baznīcas. Pēc tam 10. un 15. minūtēs vēsturiskā drāma Baiga vasara. Tieši pusdienu laikā, 12. sāksies Saeimas svinīgā sēde par godu Latvijas Republikas proklamēšanas 104. Gada dienai, kam varēsiet sekot līdzi tiešraidē. Pulksteni 12.40 dokumentālā filma Strēlnieku zvaigznājs. Pēc tam pusdivos tiešraide no bruņoto spēku parādes no 11. novembra Krastmalas. Un arī, kā Leonīds Kalniņš minēja, tad ļoti krāšņa un plaša būs šī parāde. Bez 5 minūtēm 4 pēcpusdienā valsts augstāko apbalvojumu pasniegšanas ceremonija Rīgas pilī. Cilvēki ar nopietniem sasniegumiem, ar nopietniem nopelniem Latvijas valsts labā tiks arī godināti šodien. Pēc tam pusseptiņos valsts svētku svinīgā koncerta tiešraidi no Nacionālā teātra. Bez 15.08. vakarā Latvijas televīzija pieslēgsies brīvības piemineklim, brīvības pieminekļa pakājai un brīvības laukumam. Valsts prezidenta uzrunu varēsiet arī tai sekot līdzi tiešraidē. Un bez 5 minūtēm 9. vakarā Māris Zālītis jubilejas koncerts paši skaistākie vārdi. Savukārt vēl vakarā 10:11. Mākslas filma Sapņu komanda, kas noteikti arī ir viens skaists, iedvesmojošs mākslas darbs. Plaša programma Latvijas sirdī, arī mēs Latvijas televīzija esam gatavi svinēt šos svētkus, tik nozīmīgos 104. Latvijas dzimšanas.